Re, viss ēters ir te! Atgriežamies pie šodienas un arī rītdienas centrālā notikuma, un tas ir NATO ārlietu ministra sanāksme Rīgā. Bet šodien notiks arī sanāksme pavadošais publiskais pasākums NATO ielūkojoties nākamajā desmitgadē. Par to un arī citām aktualitātēm vairāk jautāsim Rīgas Stradiņu universitātes Eiropas studiju fakultātes dekānam, profesoram Andrim Sprūdam. Labrīt! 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 Ir pagājuši 15 gadi, kopš Rīgā notika NATO samits. Toreiz jāatzīst, daudzi politikas veidotāji raksturoja to kā vienu no vismazāk izteiksmīgajiem alianses samitiem. Tomēr nu šobrīd gan ilgs laiks ir pagājis, pasaule, protams, ievērojami ir mainījusies. Kā jūs prognozējat, vai šoreiz šī NATO ārlietu ministru sanāksme varētu būt krietni izteiksmīgāka? Nu, pirmkārt jāsaka, ka samits 2006. Gadā bija ļoti nozīmīgs tajā ziņā, ka pirmo reizi samits notika uz bijušās PSRS teritorijas. Un šķiet, ka tas bija ļoti simboliski, lai parādītu to, ka demokrātija, brīvā pasaule arī ievirzās tomēr vairāk uz austrumiem, uz ziemeļiem, un mēs esam daļa no tā. Tā kā es negribētu teikt, ka tas nebija tāds izteiksmīgs samits, domāju, ka viņš bija ļoti, ļoti simbolisks samits. Šis samits, protams, ka ir vairāk tāds darba samits vai darba ministra tikšanās, bet ļoti nozīmīga tikšanās, jo tieši tā, to, ko ministra kungs teica, tā ir tikšanās un diskusijas pirms strateģiskās, jaunās strateģiskās koncepcijas ar izstrādes finalizācijas, kas notiks nākošā gada Madrides jau samitā. Līdz ar to šeit ir dažādi uzdevumi, dažādi līmeņi, bet es teiktu, katram ir savu funkcionalitāti un abi notikumi ir ļoti svarīgi priekš Latvijas, jo mums ir jāatgādina par sevi pie visām iespējām un skaidrs, ka NATO ir mūsu drošības garants. Kā jūs teiktu, kas ir tie būtiskākie akcenti un tie svarīgākie lēmumi, ko mēs, kā Latvija, gribētu sagaidīt no šīs sanāksmes? Šeit ir divas daļas. Viena daļa, nenoliedzam, tas, kas arī tik minēts, ir strateģiskā koncepcija. Un tā ir tiešām šī nākošā desmitgade, kurā mums ir jāatrod līdzsvars starp kolektīvo aizsardzību, starp to, ka mēs aizsargājam viens otru, to, kā arī mēs esam šeit, no, teiksim tā, tajā musketieru principā droši, ka viss par vienu un viens par visiem. Līdz ar to tas ir tas nozīmīgākais, ar ko šis, teiksim, šī tikšanās bija arī plānota, bet otra daļa nenoliedzam tas, ko mēs redzam gan uz Baltkrievijas robežas ar Poliju, Lietuvu un Latviju, gan uz to, ko mēs redzam starp Krieviju un Ukrainu vai uz Ukrainas robežas, kur ir Krievu vai Krievijas karaspēka koncentrācija. Līdz ar to, protams, ka šīs gan ilgtermiņa aktualitātes un tas, kas mums ir vajadzīgs, lai mēs iestrādātu, ieprogrammētu NATO domāšanā, bet vienlaiks arī tas, kas šobrīd ir tiešām situācijas, ja tā var teikt, nu karstumā, arī nepieciešams apspriest. Mm-hmm. Vakar pēc tikšanās ar valsts prezidentu Egilu Levitu NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs pauda, ka ja būtu nepieciešams, tad uz Latviju īsā laikā varētu nosūtīt vairāk nekā 40 000 karavīru. Kā jūs teiktu, kas būtu tie apstākļi, kad šāda vajadzība reāli iestātos? Nu jācer, ka līdz šiem apstākļiem mēs nenonāksim, jo skaidrs, ka šie apstākļi ir jau zināmā veidā situācijas eskalācija, lai nu, nevis saukt tieši vārdā, ka tas jau faktiski būtu konflikts, jo diez vai savādāk 40 000 būtu nepieciešami šeit. Šeit mēs runājam par vairākiem tūkstošiem, mācībās piedalās varbūt līdz 10 000, bet ne jau, teiksim, vairāki 10 000. Tā kā skaidrs, ka tās būtu pats nu, nopietnākais situācijas tāds attīstības mezglas, ja mēs līdz tai nonāktu. Bet vienlaikus tas jau nav par to, ka teiksim, šie apstākļi mums būs, šie 40 000 nozīmē, ka mēs atturam. Tas nozīmē, ka šī iespēja pastāv. Tas nozīmē to, ka mēs nododam skaidru signālu, alians nodod skaidru signālu, ka konflikta eskalācijas gadījumā šeit ir ļoti ātri iespējams arī ievest papildu spēkus. Un, protams, ka tād jebkurš ārējais agresors riskē ar nu, kārtīgi teiksim, tā, nu, pretestību un pretnostatījumu. Jāteic, NATO ir ļoti tāda daudzslāņaina organizācija, protams, un dalību valstu starpā arī virmo kaislības domstarpības, Turcijas faktors, nu pat arī Francijas un Lielbritānijas domstarpības par šo bēgļu ceļu pāri Lamanša šaurumam. Un tas ik pa laikam šīs ziņas liek uzdot jautājumu par to, nu cik tad stabila un nesatricināma pati par sevi ir Ziemeļatlantijas aliansa. Jautājums, protams, kad ir vienmēr vietā un aktuāls, jo viss alianss ir ar savām iekšējām dinamikām. Maigi sakoties,
Šeit ir 30 valstis, un, protams, ka katrai valstī ir savas intereses, arī sava uztvere par drošību, vai vismaz savu akcentu drošības izpratnē. Bet vienlaiks tomēr jāatcerās arī tas, ka nu, visas valsts ir ieinteresētas alianses uzturēšanā. Jo visi saprot, ka katra par sevi tomēr ir daudz ievainojamāk nekā visas kopā. Un tāpēc, protams, ka valsts starpā ir politiskie jautājumi. Ir valsts, kas ir daļa no Eiropas Savienības, ir valsts, kas ir ārpus Eiropas Savienības, ir, kas ir izstājušās no Eiropas Savienības. Bet tas nenozīmē to, ka šeit nav šī vienotība tomēr tajā apziņā, ka drošību mēs varam garantēt kopīgiem spēkiem un arī pat lielvarām, ka ASV, kas nenoliedzam, ir nozīmīgākā NATO valsts, ir grūti iedomāt tādu tiešām ļoti spēcīgu NATO bez ASV. Arī viņai šis Eiropas partnerība un sabiedrotie ir ļoti nepieciešama, lai tomēr arī uzturētu šo globālo stabilitātu un vienlaiks arī justos pati droši. Tā kā nenoliedzam, ka šī kopējā apziņa un arī tāda konceptuāla drauda izjūta kopīgi viņa ir klātesoša, neskatoties uz arī politiskām skaņāms ar konkrētām dalībvalstīm. Vēl konkrēti runājot par šo situāciju uz robežas, ir izskanējis, ka rīt Briselē varētu apstiprināt jaunu sankciju paketi pret Baltkrieviju, kas skar gan personas, gan uzņēmumus, kas saistīti ar Lukašenko režīmu, bet vismaz līdz šim nu nav tādu pazīmi, ka jau piemērotās sankcijas pat tiešām mudinātu Lukašenko mainīt savu rīcību. Kā jūs paredzat, vai sankcijas, ko Eiropa piemēro Baltkrievijai, nu vai vēl piemēros, nu var tiešām kaut ko reāli mainīt, vai tā vairāk ir un arī paliks tikai tāda kā pozas demonstrēšana? Ar sankcijām vienmēr ir zinām izaicinājumi un dilemmas, jo sankcijas, jā, nu ja tās nemainīs režīmu, tās minimāli var ietekmēt nu, tādas fundamentālas apsvērumus režīmu izvēlēs. Un to mēs redzam gan Krievijas gadījumā, gan Ziemeļkorejas gadījumā. Gan šeit Latvijas gadījumā. Bet no otras puses sankcijas nedarbojas tik ilgi, kamēr viņas sāk darbot. Protams, ka ilgtermiņā sankcijas kož visiem. Tā ir skaitā arī Baltkrievijai. Un es domāju, ka tas paradoks jau ir tāds, ka Baltkrievija mēģina eskalēt situāciju, pat tā ir skaitā, lai nepalikt pilnībā, vai Lukašenko precīzi sakot, lai nepalikt pilnīgi viens uz vienu ar Putinu. Viņam tā kā gribētos, lai Eiropa viņu sarunātos, bet, protams, ka šī te pieeja ir diezgan savāda, bet nu, tas nav nekas jauns un nav nekas arī, teiksim, tāda pilnīgi pārsteidzoša arī Lukašenko darbībā. Bet jā, es domāju, ka sankcijas nebūsim ideālisti, tās neiedarbosies uzreiz, bet ilgtermiņā tomēr tās dod ļoti skaidru signālu. Un, protams, ka šeit nu, ir tāda daudzslaiņaināka paketi arī gan sankcijas, gan tomēr daļēji arī netieši sarunas, gan arī spiediens uz, un arī sarunas vienlaikas arī galveno, nu teiksim tā leļu raustītāju austrumos šajā gadījumā Krievi un Vladimir Putin. Tā kā skaidrs, ka šī spēle ir vairākos līmeņos, bet šie signāli nenoliedzam, kad ir jādod, ka katra šāda rīcība viņai ir savs seks, kas nenoliedzam, tomēr ietekmēs arī negatīvu pašu Lukašenko situāciju. Sprodu kungs, sarunas noslēgumā šodien jau minējām, tātad notiks pasākums NATO, ielūkojoties nākamajā 10 gadē. Kā jūs teiktu, tie nākamie 10 gadi, tādi tie, kādi tie iezīmēs? Jo vēl netiks sen atsevišķi pasaules līderi, nu, piemēram, mīlēja paust, ka NATO ir sevi izsmēlusi. Es domāju, ka pēdējie gada notikumi, un jāsaka tomēr, ka pasaule kopumā ir pietiekoši trauksmaina, un mēs redzam, ka tās tendences gan mūsu kaimiņu robežām, un tas nav tikai austrumos, bet arī citos reģionos, ar ko NATO saskarās, gan arī kopumā globāli, gan arī šie jautājumi tiešām, kas varbūt nav tikai kolektīvās aizsardzības jautājumi, bet tāda plašāka, kas tikai pieminēts, migrācija, kiberdrošība, kosmos. Šie visi jautājumi nāk iekšā, un līdz ar to, protams, kad NATO ir visu laiku jāpielāgojās, skatoties tie nākamajā 10 gadē, bet tā viņš šķiet, ka vienlaiks NATO ir visveiksmīgāka alianse vēsturē, kas bieži tiek arī atzīmēts, un neskatoties uz dažādiem izaicinājumiem, un faktiski šie izaicinājumi tikai apstiprina nepieciešamību būt kopā, meklēt risinājumus, sadarboties un nodrošināt visu pirms pašu valstu un pašu sabiedrību drošību. Ko, lai vērtīgas diskusijas šodien. Paldies liels. Jā, paldies par sarunu. Tas bija Latvijas ārpolitikas institūta direktors